Tēvs, es iešu dārgakmeņus meklēt, tālumā, tur plašā pasaulē, jo bez viņiem dzīve man ir sekla, nejūtos vairs priecīgs, laimīgs te. Dēls, teica tēvs, tu vilsies šinī lietā, arī es tos meklēju kā tu, tomēr skaisto dārgakmeņu vietā satvēru tik sauju pelevu. Nē, tēvs, es atradīšu viņus, meklējot man spēki neizsīks. Ziedoņvēji pačukstēs man ziņu, kurā krastā viņus meklēt drīkst. Dēls, mans dēls, kā gribētu es žēlot, lai tu arī rūgti nevilies. Tomēr tavi sapņi nerims kvēlot, tādēļ ej, lai tevi sargā Dievs. Gaismas apstarotā ziedoņa rītā aizgāja no tēva mājām dēls. Sirds tam jaunas krūtīs, strauji sita, sasniegt to, kurp sauca ilgu kvēls. Brīdi pagājis, viņš redz, tur kādā kalnā pretī viņam dārgakmeņi viz. Viņš jau skrien, bet tikai salna, kuru saules slēgts ir zeltojis. Kalnā pievīlies, viņš lejup dodas, varbūt tur būs viņa dārgums rakts, tomēr laime viegli neatrodas. Diena dziest, pār viņu satumst nakts. Dēls, lai laiku velti nezaudētu, arī tumsā meklēt neapstāja. Tikai atrast dārgakmeni reto, tas nekas, ka tumsa mani klāja. Pēkšņi redz viņš pamirts uguntiņa, varbūt slēpjas dārgakmeņi tur, nav nekas par grūtu viņum, pat par netīru nav it nekur. Tomēr uguntiņu lidojošo nespēja aizsniegt meklētājs. Jaunā sapņotāja sirdi drošo satver tiecas melnais purva klājs. Tomēr nakti atkal izklīdina jaunas saules gaišs un priecīgs stars, kaut ko piedzīvojis dēls jau vairāk zina, jaunāk vēle uziet ilgu dārs. Satraukts kādā stāvā klinšu aizā, redz viņš kaut kas saules staros mirdz. Kā tur piekļūt, domas graiza, kā lai pārvar to, kas viņu šķir. Viņa drēbes saplīst kāpjot lejā, matos sabirst vēsais kalnu sniegs, sāļas sviedru lāsas raso seju, tomēr acīs dzirkstīt degošs prieks. Jo pēc brīža trīcošajās rokās dēls jau dārgakmeņus satvēris, nejūt viņš vairs arī sāpju mokas, ieraugot savu plaukstas asinīs. Gavilēdams viņš uz mājām dodas, tēvam dārgakmeņus parādīt. Sirdī jauni, lieli plāni rodas, kā tos tagad dzīves vītnē vīt. Kādā dienā tēvs, kas viņu gaida, redz, kāds steidzīgi pa ceļu nāk. Vai tik tā nav mana dēla gaita? Tēva acis it kā jautāt sāk. Mirklis vēl. Un dēls krīt tēva skavās, satikšanās prieka noreibis. Skaties, tēvs, ko turu rokās savās, esmu dārgakmeņus atradis. Labā tēva acis atmirts mikli, redzot to, cik dēls ir novārdzis. Skumji, teica viņš, dēls, bet tie ir stikli, rokas sagraiza, kas asinīs. Un kā apmāc, dēls savu plaukstās skatās, kuras tikai stikli drumslas vien. Viņa acis raugās tēva platās,